Sveiki! Šīs būs mans laiviņš, reizē arī kā tāds pirmais testiņš tēmai, sērijai kā tēmai par manis pieredzi kā klientam ilgtermiņa coachingā. Un šodien man ir tāda svētku diena, jo šovakar sākas manas ilgi sapņota un gaidīta apmācību programma man kā coacham par pašregulācijas coachingu, attiecībā uz to, kā to darīt ar klientiem, bet reizē, protams, ka katrā apmācībā mēs ejam savu personīgo pieredzi, un es tur darbošos, protams, ar sevi arī kā klients, un sakarā ar to man atnāca tā kaut kāda ideja, doma, ka es gribu taisīt šādu te ierakstu sēriju, ka man šis ceļš būs sākot ar šo vakaru līdz pat apmēram kaut kādam jūnija vidum, jūnija beigām, un es gribu regulāri dalīties ar to, kā mēs tieši cauri. Vienlaicīgi es sapratu, ka, protams, ka es neesmu klasiskais klients, gluži tāds klasiskais klients, jo es tomēr 7 gadus pati esmu coachingā, neskatoties uz to, protams, ka ar tādu pašcoachingu un apzinātību ļoti daudz, ko mēs paši varam paveikt, bet neskatoties uz to, tad, kad arī tu kā speciālists ej pie cita sava aroda, jā, tā kā brāļa vai māsas, tām ir milzīgi pievienotā vērtība, un tāpēc es izdomāju, ka es gribu uztaisīt šo laiviņu, iztestēt, kā tas tehniski strādās, un vēlāk jau es to kaut kā konsekventāk darīšu, paskatīties, vai viņš saglabāsies, un padalīties par savu ilgtermiņa pieredzi, kura man sākās pagājušā gada septembrī, kur es strādāju kā klients, tātad ar savu coachu. Reizēs gribu papildināt, tas ir MCC coach, kas Latvijā mums tikai 2 tādas ir uz šo brīdi, kam ir vairāk jau kā 3,5–4 tūkstoši stundas, un ka tas, teiksim tā, tas ir tāds augsta līmeņa coachings saskaņā ar coachinga klasiskajiem principiem, bet reizē man ir svarīgi, ja tas cilvēks tāpat kā jebkuram, ar ko mēs sadarbojamies, un es teiktu tā, ka tas viss lauks, tas viss garīgā, netaustāmā, smalkā puse, tas viss ir tajā iekšā, tāpēc, teiksim, tad, kad mēs lietojam vārdu coachings, mēs tā kā kaut kā sadalam lielākoties ir kaut kas garīgais, ezotēriskais, un ir coachings, un tas tā kā neiet, nemijās kopā. Pie MCC coacha strādā lauks, coacha lauks, klienta lauks, notiek tādā, teiksim, smalkajā plānā, to, ko arī zinātniski var arī caur kvantu fiziku pierādīt, kā un kāpēc tas notiek, bet ne par to mans stāsts. Šodien mans stāsts vairāk ir kā klientam akcentēt, kas tad īsti notika. Un es ļoti sen gribēju sev šādu ilgtermiņā pieredzi, man pēdējā sesija vēl būs aprīlī, tātad kopā pa šo laiku no septembra līdz aprīlim man ir, jāsaka, tikai 8 sesijas, jo es ar sevi strādāju ļoti daudz pati, astropsiholoģijas apmācību kursos caur mājas darbiem ar dažādiem vēl citiem palīgu speciālistiem, tad es ļoti daudz ko vēl papildus darīju. Un reizē šāda te ilgtermiņa pieredze man nebija bijusi. Man bija bijušas pa 3 sesijām, pa 5 sesijām un tādas, teiksim tā, ļoti arī foršas, ar foršiem cilvēkiem. Tomēr, ir atšķirība, vai tas ir MCC coach, tātad, tas termins, jā, ka tas ir 1000 prakses stundas, vai tās ir 500 prakses stundas, vai tās ir 100 prakses stundas, arī ar 100 prakses stundām es neietu, ja es nezinātu to cilvēku, nezinātu, ka es būšu apmierināta, es biju apmierināta, tomēr man nebija tādas ilgtermiņa sadarbības, un pagājuši gadu es biju tādā stāvoklī, ka
man tā kā intuitīvais ceļš man aizveda līdz astropsiholoģijai, un manī bija iekšēji vienkārši mani plēsa. Man bija tāda dilēma, ka ir kaut kāda ezotēriskā mana puse, ir coachings, klasiskais coachings, ir jauno coachu mentorēšana, darbošanās Rīgas coaching skolā un pēkšņi astropsiholoģija, kura pēc dzīves ceļa, tur nebija varianti, tas ir mans ceļš. Bet kā to visu savienot, ja pirms tam man likās, ka beidzot man ir skaidrs, kas es esmu, ko es piedāvāju, kā es virsos, tad tanī brīdī, kā jau visumā mums notiek, bija tāds, viss sagāzās. Un es atkal biju tādā identitātes krīzē, ka, kas es tagad esmu, kā man to visu holistiski integrāli savienot, un pārlikšu mazliet jūs, tie, kas man seko, un ļoti daudz man arī raksta, vai kaut kādās komunikācijās dalās, Irīna, vau, tu esi tā mainījusies, tavs Instagrams ir pilnīgi tur, mazai uzsprādzis salīdzinoši ar to, kāds viņš bija kādreiz, un ļoti, ļoti daudz šo te, teiksim, tādu apzinīgu, atzinības vārdu un tādu pamanīšanas vārdu, tas viss šis te ārējais rezultāts, es domāju, ka gan jau es līdz viņam arī kaut kā nonāktu, bet es nenonāktu tik harmoniski, cik tas ir šobrīd priekš manis, jo ar savu coachu, lai nonāktu līdz šim te rezultātam, mans pieprasījums bija nevis par to, ko man darīt, kāds ir mans virziens, par to man kā reizi bija ļoti skaidrība un zināšana, pie kuras es arī biju laika gaitā daudzu gadu garumā, biju nonākusi, lai es nonāktu vispār līdz tai pārliecībai, bet reizē tas iekšējais mans stāvoklis, viņš bija viņš nebija integrāls, holistisks un tāds harmonisks, es mētājos, manī bija bailes iet uz āru, es to darīju tad uz ļoti mazos lokos, es praktizēju, man bija ļoti veiksmīgi rezultāti, nevis man, bet maniem klientiem, un cauri viņiem es sapratu, ka es daru īsto lietu, es kombinēju it kā nesavienojamas lietas, coachingu, astropsiholoģiju, visu šīs te smalkās kaut kādas maņas, un reizē, tas iekšējais, kamēr mēs to iekšiņu nesakārtojam, tikmēr mēs jau uz āru varam, mākslīgais intelekts šobrīd superīgs kontentus tājas, es viņu neizmantoju maniem kontentiem, jo man ir pretestība par to, es izmantoju bildīšu ģenerēšanai, bet tekstus visus es rakstu pati, jo es ticu, vismaz uz šo brīdi es esmu tādā stadijā, ka es ticu, ka tas, kā es uzrakstu, es tur ielieku to savu enerģiju, es ielieku, pat ja tas nav kaut kā mārketinga ziņā pareizi, es tur ielieku sevi, savu dabisko būtību, savu unikālo būtību un savu šo te stāvokli, bet lai es līdz tam vispār tiktu, man bija jāsakārto tas iekšējais, jāpastrādā ar tiem blokiem. Un mans mērķis bija, tātad septembrī mēs sākām, tad līdz martam sasniegt to stāvokli, kad es varu sev teikt ar pilnu tādu, es šobrīd jūtos integrāli, holistiski, manī nav iekšējie konflikti, un es varu mierīgi, drosmīgi, pārliecināti iet uz āru, un rādīt to vērtību, kuru es jau apzinājos, ka es šo vērtību radu, bet es viņu nerādu uz āru. Un tad tas bija mans tāds lielais mērķis, un pa ceļam es strādāju gan ar savām iekšējām bailēm, gan ar iekšējiem tādiem stāvokļiem, par to, ka tā kā pamanīt vispār, kurā stāvoklī man superīgi viss ģenerējās un es eju uz āru, un kuri tas klikšķis, kad es tā kā saraujos un mēģinu noslēpties. Tad es atceros, man pacēlās arī kā reizi ap kaut kādu oktobra, novembra tēmu, kur es jau sāku meklēt cilvēku, kurš man varētu taisīt to tehnisko pusi, bet es to meklēju barterī.
Tāpēc, ka nav tas bizness tik liels, lai es varētu maksāt tos simtus un tūkstošus, cik teiksim, brandingam un visām šīm te lietām, cik tas maksā. Un es atminos, ka vienu sesiju mēs veltījām, tie, kas ir coachingā, jūs sapratīsiet, par ko es runāju, mēs veltījām piramīdas reāli apakšējiem stāviem, vide un darbības, pat ne prasmes, jo prasmes man ir, to visu, daļēji gan tur aizskārās prasmes man ir to visu darīt, bet man bija tā, ka kamēr es to tehnisko visu pati daru un visus tos storijus, bildītes, visu to, un man pirksti rāda, telefonā, kamēr es to visu daru, man tas besīja, man tas laida enerģiju uz leju, un man nepietika resursus un tāda pozitīvā enerģija, tas drives tai radīšanai, kura man ir paredzēta, kas ir mans pamats, jo tad, kad mēs esam tādi solo uzņēmēji, tad tie, kas šo ceļu iet, jūs zinat, ka ir tas, ko jūs gribat radīt, un rādīt uz āru, lai pie jums nāk, un tad ir viss tas pārējais grāmatvedībā, teiksim, Instagramā kaut kādi, vai whatever, tur mājaslapā kaut kādas tehniskās lietas. Un beigās, tātad, ja es atgriežos pie tās coaching sesijas, tā bija ļoti interesanti priekš manas sesija, jo es sapratu, ka tajos augstajos stāvos, augstie stāvi ir vērtības, identitāte, misija, vīzija, man ir viss ideāli, ideāli viss ir tā kā skaidrs, tad augstajā filozofijā man, pilnīgi tur vispār nebija jautājumu, bet bija tas caurums, starp to, kā tad to visu skaisto, ka, nenonāk tas līdz praktiskajai darbībai, un tas ir starp citu tas, ar ko ļoti daudz arī saskarās, arī ezotēriskajā virzienā ļoti daudz, teiksim, meditē, dziedinās, runā par pašrealizāciju, bet līdz tai darbībai nenonāk, un veltot ar kouču stundu laika tam, protams, manī bija un ir dziļā apņēmība, kas nav maz svarīgi, bet veltot tīri tādam darbību līmenim, es uzreiz sāku darīt. Un es ieraudzīju, ka tad, kad es tehniski sāku Canvā darīt, jo tā ir tā, ko es iepriekš pārzināju, tad es ieraudzīju, ka tur jau ir jaunas features. Es varu datorā visu smuku uztaisīt, nospiest pa taisno tur podziņu un uz Instagram viss tur pats aiziet. Un man tas bija tāds izrāviens tajā viegluma sajūtā par tehnisko pusi, un es sapratu, ka es esmu patis, nesekojot līdz tām visām jaunākajām tendencēm un tehnoloģijām, nevis tendencēm, bet tieši tehnoloģijām, ka es esmu pati kaut kādus gadus dzīvojusi, Vilzīt, tūlīt pieminēšu arī tevi, ka es esmu pati dzīvojusi ierobežojošā pārliecībā, kuru pati sevis arī radīju. Ka tātad tas ir sarežģīti, jo kādreiz tas nebija tādas iespējas. Tad, kad es kādreiz biju aktīva sociālajos tīklos, tiešām variants bija bakstīties no telefona, no datora, pat, man liekas, pat storijas īsti nevarēja ielikt. Ļoti, ļoti ierobežots bija iespējas no datora kaut ko darīt. Un man atvērās tāda, ziniet, no visām pusēm, ka kādā ierobežojušā pārliecībā es dzīvoju, ka, tas ir, easy, viegli, ka tas man nerada to enerģijas noplūdi un to smaguma sajūtu un to nepatiku, kura man bojāja, kāpēc tam nevarēja pieķerties. Protams, ka tur pa ceļam vēl es strādāju ar sevi attiecībā uz to, lai vispār, teiksim, cilvēkiem vairāk prasīt atsauksmes. Lai, mājaslapā es arī aktīvi biju 22. gadā likus tās atsauksmes, bet mājaslapa man ir tāda, nevar teikt nekāda, jo kaut kāda ir, bet es viņu baigi nebiju reklamējusi. Un es arī pamanīju to, ka ļoti daudz par šiem gadiem man ir ļoti daudz labu vārdu, ļoti daudz atsauksmes, bet es viņus neesmu nekur saglabājusi. Šobrīd arī man vēl ir jāizdomā tā struktūra, bet es viņas paturēju pie sevis.
Un bija man kaut kāds arī tāds bloks vispār dalīties uz āru, nu tā kā lielīties, ja, lai gan mūsdienās šīs te atsauksmes, nu, ir viens no tādiem pamatiem. Un es teicu, jā, kur Ilzbeta Danielsone ir pievienojusies, ka es tev arī pieminēšu, jo tanī laikā rudenī, kad es meklēju barterim dažus cilvēkus, grāmatvedības gribēju sakārtot, ja, nu tas jau ir bijis ķērpus coachinga, tūlīt pie viņa atgriezīšos, pie tās manas pieredzes, bet arī grāmatvedības sakārtoju, es pakonsultējos ar vairākiem grāmatvežiem, un beigās nopirku pats LV programmu, ļoti manam šī brīža līmenim, easy peasy, elementāri, visu ģenerēju, visu laižu tikai oficiāli. Tā kā tā bija tāda viena puse, kura man aizņēma, nu, kaut kādu manu enerģiju. Un man Ilze pieteicās uz barteri, uz astropsiholoģisko portretu. Un ilgi mums tas viss tā gāja, bet, nu, tas process, acīm redzot, viņam arī bija tik ilgam jābūt, lai katra puse attiecībā uz to kas ir barterī, saņem arī nobriest. Bet man, jā, šī te saruna par kaut kādām elementārām lietām, ja es bišķiņ tā kā pieskaros pabeigtam Instagramam, nu, bija kaut kādas lietas, kuras es zināju, bet es viņas, teiksim, neaizdomājos, ka viņas tiešām ir svarīgas un ka vajadzētu viņas izdarīt, un beigās, kad Ilze man uz viņām norādīja, es uzreiz burtiski pēc tās sarunas to izdarīju, man tas prasīja 5 minūtes, un tas bija sakārtots, tas bija ārā no mana lauka, ja, jo es jau biju par to domājusi. Un bija kaut kādas tēmas, kas man bija, kuras es nezināju, un kas man bija, wow, kaut kādi, teiksim, tādi atklājumi, un ko es tagad arī, nu, aktīvi izmantoju, skatos, un jā, sapratu. Nu, lūk, atgriežoties pie tā man ilgtermiņa sadarbības ar coachu, ceļā uz to lielo mērķi, es cēlu augšā dažādas tēmas, ja, jo holistiska, integrēta, integrāla tāda sajūta, tas priekš manis nav tikai par pašrealizāciju, tas ir par visu kopumā, jo, ja mēs skatāmies uz dzīvi, nu, kā ratu, ja, kā tādu apli, kā tādu pilnību, ja mums ir kaut viena joma, kas mūs velk uz leju, tad viņa, nu, bremzēs, bloķēs. Un kaut kādā brīdī, kad jau tādā pašrealizācijas virzienā, diezgan ar tādu uzrāvienu, visas tās lietas, kuras es gribēju sakārtot, viņas tā kā sakārtojās, aizgāja, mana iekšējā tā stabilitāte arī nostabilizējās, es sāku atpazīt kaut kādus savus domāšanas ieradumus, ar kuriem es strādāju, ļoti daudz strādāju, tīpaši pēdējos gadus, un kur es sapratu, ka, ok, man ir jau kaut kādi rezultāti, bet ne līdz galam es vēl aizvien kaut kādas, teiksim, nu, tās negatīvās domāšanas schēmas, viņas kā ieradums man iegriežās, un viņas, nu, moderni šobrīd ir teikt, pazemina vibrāciju, jeb tanī brīdī, kad kaut ko mēs tādu negatīvu smadzenēs galvā daram, tas viss izplešās pa visu ķermeni, ieslēdz emociju, kaut kādu, kas atkal iet par riņķi, aiziet fizikā uz šūniņām, mūsu ķermenis saļimst un mums nav enerģijas. Un es strādāju ar vienu no šādām tēmām, vienu tādu padziļinātu sesiju, kas it kā tiešā veidā nav saistīta, ja, ar to pamata identitātes tēmu, bet netiešā veidā, vai es to redzu kā tiešā veidā, jo es jūtu un redzēju, kā viņš velk uz leju. Nu, lūk, un tad bija ļoti interesanti, ka bija mums kaut kādas 4-5 sesijas notikušas, un es diezgan krasi pamainīju virzienu, un tā kā mums notiek reti tās sesijas, un pa vidu es daudz ar sevi strādāju, tad tas arī ir ok, ka kaut kādas lietas mēs sakārtojam un pamainam virzienu, un es sapratu, ka tā fundamentālā lielā vēl manas dzīves, jā, tāds lielais jautājums,
ka, jā, viņš vispār nav saistīts ar kaut kādu tādu identitāti pašrealizācijas kontekstā, bet atkal jau, kamēr man tur nav sakārtots, tikmēr tas ir tāds liels balasts, kas atņem to laiku, to resursu, to enerģiju, un es atkal, nu, tā kā es ceru, ka nekas nepazuda, jo, jā, mācos, nāca ienākošais zvans, bet viss ir kārtībā. Nu, lūk, un ļoti, ļoti piestrādāju arī pie sava resursu jautājuma. Un tagad, ejot šajā jaunajā pieredzē, kuras video sākumā, tātad tagad ejot jaunajā pieredzē, kuru es video sākumā pieminēju, pašregulācijas coachingā, no vienas puses, tad, kad man tā ideja atnāca, ka es dalīšos, un es domāju, ok, es tā kā, jo ir kaut kas, nu, ko es saucu par plūstu, man atnāk, un es neanalizēju, jo es zinu to stāvokli, ka tas man ir jādara. Un tālāk jautājums kā, ja, un kaut kādas šīs strateģiskās lietas, es viņus tālāk jau mācos pievilkt klāt. Un pēc tam apdomājot, es sapratu, bet, nu, man ir kaut kādas ļoti daudz lietas, viņas, nu, tomēr ir sakārtotas, un ar ko tad es dalīšos. Un reizē, jā, ir ļoti daudz, ko es jau daru, ko es, teiksim, lai es būtu resursā, man ir kaut kāda sava rutīna, kas ik pa brīdim izjūg, bet tur ir aktīvi, es nevaru skriet, bet es aktīvi staigāju, jā. Tad man ir vingrošana ar fizioterapeitu, pareiza vingrošana, jo ir, nu, daudz gadu garumā dažādas fizikas īpatnības, ka to nevar darīt vienkārši kā sporta vingrošanu. Tad es guļu uz adatām, tad meditēju tagad daudz mazāk nekā pirms pāris gadiem, bet es vēl joprojām arī to daru. Tad man ir pašmasāžas, nu, tādi procesi, tad ir jāsaplāno, man vienmēr uz priekšu jāsaplāno, jāpierakstās pie fizioterapeita, pie sporta masieres, un nu, tāpat kā, teiksim, jūs redzat, man nav manikīrs, ja, kur tāpat kā, teiksim, kas ļoti ar skaistumu kopšanas procedūrām aizraujas, jums ir tāds grafiks, ja, jums vienmēr ir pierezervēts, tā man ir šī puse, kas man dod to resursu, lai darot to darbu, ko es daru ar cilvēkiem, lai es nenobrūku. Tur ir ļoti daudz plānošanas. Jo, ja es nepierakstos laicīgi pie tās pašas masieres, nu, viņa būs aizņemta, un ik pa brīdim ir tā, ka es tā kā, tikšu, un tad, kad man vajag, jā, tad ir viss aizņemts, un es tiegu tikai tur pēc 3 nedēļām. Tāpēc, jā, ir virkne lietas, kas jau ir sakārtotas. No otras puses, kas mani aizķēra, vēl neesot šajā programmā, ir mūsu treneris Ludmils stāsts, un to es arī ar sevi ļoti asociēju, ka ejot uz kaut kādu nākamo jauno līmeni, tas, kas ir sakārtots šobrīd, viņš var darboties, bet visdrīzāk tur vai nu cilvēks harmoniski pamanīs un adaptēs to, vai visbiežāk ir tā, ka mēs tik ļoti maucam, ja, uz priekšu, ka mēs nepaspējam holistiski, ja, visu tā harmoniski pacelt līdz tam, izmainīt līdz tam. Un tā kā, jā, darot to, ko es daru, es diezgan bieži, nu, tā kā noliekos, tad es sapratu, ka man būs ļoti interesanti, un es atklāti mēģināšu, es nezinu, kāda būs man tā pieredze, bet es atklāti mēģināšu nākt un rādīt un stāstīt, jo kāpēc es to daru, to dalīšanos, tāpēc, ka es redzu, ka lielākajai daļai manu klientu, nu, jūs sastopaties ar kaut ko līdzīgu,
Un arī tad, kad es dalos jau no tās dalīšanās vien, ļoti daudz cilvēki atgriež to, ka, wow, šitas bija super īstajā brīdī, tur izlasīju vai kaut kādus Telegram grupā es lieku audio, ja, dažreiz audio stāstiņus un pieredzes, jo es to visu dalos tā asociēti, tā, lai cilvēks var asociēties ar savām pieredzēm. Lūk, un es domāju, ka tas radīs vērtību jums arī, tā kā klausoties svešu pieredzi, un tas radīs izpratni, jo ir vēl viens termins, pašregulācijas coachings, kas tad tas īsti ir caur tādu praktisko pieredžu stāstu sēriju. Es domāju, jā, ka tas radīs šo te izpratni par to, kas tas ir. Tūlīt es arī pabeigšu, bet ja tā īsumā, tad kas tas ir? Tas ir kā reiz par tām situācijām, ar kurām, teiksim, gan coachingā, gan astropsiholoģijā es arī diezgan daudz sastopos, ka, piemēram, astropsiholoģijā mums ir saules iedegšanas mehānismi, mums ir mēnesi atslābinošās darbības, un ir tā doma, ka tad, kad cilvēks viņas dara, viņš kā uzskačā to savu resursu individuāli, darot to, kas viņam jādara, nevis darot ar 100 citiem cilvēkiem to, kas varbūt galīgi nav individuāli, teiksim, viņam nesniedz to enerģijas pacēlumu, jā, vai fizisko resursu. Reizē ir kaut kādi caurumi, kuri paliek nesakārtoti, kaut kādas tās bāzes lietas, un reizē es jau sastopos ar cilvēkiem, kuri viens ir kaut kāda psiholoģiskā pretestība, bet tā psiholoģiskā pretestība viņa jau diezgan bieži iet arī ar to, ka cilvēkam nav sakārtotas bāzes lietas vēl pirms tā, un līdz ar to viņam pat nav spēka un enerģijas sākt darīt tos saules iedegšanas mehānismus, vai, teiksim, sākt iet uz kaut kādiem sevis uzstādītajiem mērķiem, kā sesijās, klasiskajās sesijās, coachingā, teiksim, jā, uzstāda mērķi, uztaisa vīziju un ir iedvesma, bet tā darīšana nenotiek. Tur var būt dažādi iemesli, kāpēc ir caurums, ja? Teiksim, vienu no saviem piemēriem es arī te mēģināju stāstīt, bet viens no ļoti biežiem iemesliem ir tas, ka mēs esam, tā saucamajā sociālā stresa sindroma, ja? Jeb pēc sapīšos tūlīt terminos, bet stresā. Tik ilgstoši stresā, ka mums ir jāsāk kārtot bāzes lietas, lai mēs varētu vispār iet tālāk. Ja, tāpēc man šī tēma aizrauj, un tāpēc es saprotu, uz kādu slodzi es parakstos, bet es ļoti dziļi ticu, ka vēl šitas tāds gabaliņš, un tad es vēl jaudīgāk varēšu rādīt, tālāk jau cilvēki izvēl, ko viņš dara ar to, bet es varēšu parādīt, skaties, es jau tagad ar cilvēkiem runāju par viņu bioritmu ievērošanu, ja, par miegu, par kaut kādām uztura lietām, par kaut kādu, tādu vispārīgo stāvokli, jo, piemēram, tas pats bioritms, ir ok, ja tavs bioritms ir tāds, ka tev tā kā gan gribās, gan tu jūties foršā enerģijā 5 AM klubā, ja, kur es iepazinu pirms, ka man bērniņi piedzima vēl pirms viņiem, bet ka man bērniņi piedzima, mazs dīdainīši man bija, un es mēģināju kaut ko tādu ieviest savā dzīvē, un es sapratu, nē, man galīgi tas koncepts neiet. Kamēr es nonācu līdz tam, ka man tas koncepts ideāli strādā, tas, ko tur dara, tev to stundu, ja, no 5 līdz 6, ka man viņš ideāli iet, tad, kad es aizvedu bērnus uz dārziņu, es 9, tur 9:30 atbrauc, un tad man ir tā mana stunda. Bet kamēr es sevi mēģināju iepičkāt, ja, tajā 5 AM klubā, tikmēr man, galīgi tā kā negāja. Un arī šobrīd cilvēki nāk pie manis un cauri jautājumiem, caur praktiskām situācijām jau es to arī saprotu un ar to sastopos, ka
cilvēki mēģina sev uzspiest to bioritmu, kas nav viņējais, un nav, pieņemsim, tādā pieņemšanā, es pati eju 21, nu, negluži gulēt, man ir meditācija, un tad es guļu, bet man ir svarīgi, ka 21, mums visām mājām mums ir izslēgta gaisa, mēs visi ejam, un viss man sāks tas miera režīms. Tāpēc man tagad šis būs ļoti izaicinoši 3 mēneši, jo mācības notiek līdz 22 vakarā. Un tāpēc man būs ļoti interesanta arī klienta pieredze, un man jau šī nedēļa ir nopakota ar to, jo es skaidrs zinu, par ko man ir sevī jāparūpēs, lai es būtu resursā. Nu, lūk. Jā, paldies, Ilze, arī mēs kopā iesim uz šo programmu, būs interesanti pieredze, ļoti gaidu, un rekur, jā, klientiem ir tieši tas pats, šeit tāpēc mēs arī ejam uz šo programmu, un paldies, man iedvesmo, paldies. Nu ko, šis man bija tāds testiņš, es paskatīties, kā tas laivs izies, kā viņš saglabāsies, lielākā daļa droši vien vienkārši ierakstā, uzmetīs aci, un uz priekšu. Tad man ir plāns, es nezinu, vai tas būs katru nedēļu, bet konsekventi katru nedēļu vai reizi 2 nedēļās iziet laiviņā un padalīties ar šo te savu klienta pieredzi. Un, nu, skatīsimies, jā, man nav nekādas stratēģijas tam apakšā, man ir tikai ideja, plūsums īstajā stāvoklī atnākus, ka man tas ir jādara. Pēc tam es sapratīšu, kāds tam būs bijis nu, ietekme un rezultāts. Paldies, kas skatījās ierakstā, skatījās, kas bija te laiviņā. Tad es mēģināšu atrast, kur man ir jānospiež, lai šito apstādinātu. Un Ilze, vajadzēs tavu palīdzību. Es neredzu, kur var. Tā. Šeit vienkārši